Šodien uz sarunu esam aicinājuši viesi kanisterapeitu un kinoloģi Kristīnu Vilku, kura ir ieradusies kopā ar saviem sunīšiem, kas ir ne tikai mājas mīluļi, bet palīdz arī dziedināt cilvēkus ne tikai fiziski, bet arī emocionāli. Sveika, Kristīna! Sveiki! Pastāsti, kas ir kanisterapija un kā līdz tam tu esi nonākusi? Kanisterapija ir viens no dzīvnieku terapijas veidiem – suņu asistēta terapija. Es nonācu pie kanisterapijas tad, kad Frīdiņa ienāca manā mājā. Tas suns uzreiz raisīja tādas pārdomas, ka viņa varētu šim darbam derēt. Piepriekš es biju dzirdējusi par kanisterapiju, jo es studēju arī medicīnu, līdz ar to biju informēta. Un ar Frīdu mēs izlēmām pamēģināt. Jā, joprojām viņai ir gandrīz 9 gadi un viņa joprojām strādā. Un kā notiek tieši šī sadarbība starp suni un cilvēku? Kā notiek šī pati terapija? Suns kā tāds viņš neārstē. Suns ir motivators un tāds vidusceļš starp profesionāli un pacientu, cilvēku, kam ir vajadzīga šī terapija. Katram individuāli tiek piemeklēts veids, kas tieši šim cilvēkam vajadzīgs. Varbūt grūtības mācībās bērniem, varbūt hiperaktivitāte, varbūt kustību traucējumi un attiecīgi individuāli katram piemeklē to veidu, kā suns konkrētajā gadījumā var palīdzēt. Bet vai ir arī varbūt kādi veiksmes stāsti, kā sunīši ir palīdzējuši? Jā, jo tas man liekas ārkārtīgi interesanti, kā tas ikdienā notiek. Varbūt arī varat pastāstīt, kādos gadījumos suns tieši varbūt šis terapijas līdzeklis cilvēkam? Jā, suns varbūt palīgs bērniem, kam sliktāka atmiņa varbūt, vai kaut kādā priekšmetā neiet labi mācībās, tad mēs varam arī matemātiku mācīties, mēs varam uzlabot kustības, pieņemsim, ja roka nekustīga bērnam vai kaut kas tāds. Tad fiziskās aktivitātes mēs varam darīt, mēs varam arī asistēt cilvēkiem veco ļaužu pansionātos, aprūpes centros, gulošiem cilvēkiem. Tādi individuālie stāsti arī, protams, ļoti daudz un varbūt tā grūtāk atcerēties, jo ir daudz bijuši. Bērni ar īpašām vajadzībām ļoti daudz mums Frīdiņa ir strādājusi cerību spārnos ar bērniem. Un nesen Mirai bija arī gadījums, kad puisīts gads un 10 mēneši nestaigāja, nerunāja, un pēc pirmām nodarbībām viņš sāka spērt pirmos soļus un runāt pa vārdiņam. Tagad ir pagājuši 4 mēneši kopš nodarbības regulāras mums ir ar Miru un ar to bērnu. Viņš iet bērnu dārzā, viņš jau cenšas skriet, viņš var pāriet pāri istabai. Jā, izklausās, ka sunīši tiešām ir tādi lieli motivatori. Bet kā jūs nonācāt tieši līdz tam, kad ir jānodarbojas ar šo kanisterapiju un kādam ir jābūt sunītim, lai viņš būtu šim piemērots? Jā, suns, protams, svarīgākais šajā visā. Visi suņi noteikti nav tā, ka visi der suņi, kas ir varbūt mierīgākas dabas, bet, protams, arī aktīvus suņus var pielāgot varbūt lielākiem bērniem, kaut kādām aktivitātēm, tādām fiziskām vairāk. Bet sunim jābūt mierīgam un obligāti ļoti labi socializētam, lai viņam nav baiļu, lai viņš ir paklausīgs. Bailes arī ir agresijas izpausme, jo bailīgs suns viņš kaut kādā brīdī var kļūt agresīvs, līdz ar to jābūt ļoti labi socializētam un paklausīgam. Bieži vien ir jautājums arī par to, kādas šķirnes der kanisterapijai. Ir atsevišķas šķirnes, kur vairāk individu skaits būs, kas der terapijai, bet der arī bezšķirnes suņi. Galvenais nosacījums, lai nav bailīgs, lai nav agresīvs un lai ir paklausīgs. Un vai suns speciāli šim te mērķim ir jāaudzina? Jā, lielākas izredzes ir suņiem, kam senčos ir bijuši terapijas suņi. Bet arī tad, ja mamma, kā Mira, piemēram, ir kanisterapijas suns, ne visi viņas kucēni derēs terapijai. Es jau redzu sākumā, kuri tā kā vairāk derēs, kuri mazāk derēs terapijas darbam. Un jā, iedzimtībai ļoti liela loma arī ir noteikti. Un jā, var atlasīt kucēnus jau tādā mazā vecumā, jau var redzēt jau potenciālu. Un cik jums pašai mājās ir suņi un kā jums klājās ar visiem? Es saprotu, kad ir vairāki, ja? Mums ir 9 suņi, 8 labradori un Lagoto Mīra vienīgā mums ir.
Cik viegli vai grūti? Nu, viegli nav, jā. Ja vēl strādā paralēli algotu darbu, tad to visu savienot ir diezgan grūti. Tāpēc reizēm, tā kā man šobrīd vajag nofokusēties uz kaut ko vienu, un es mazinu darbu, lai varētu nodarboties ar suņiem vairāk. Jā, un kanisterapija arī vairāk ir tiešām arī par tādu cilvēka emocionālo pasauli, bet kā jūs kā kanisterapeite ieteiktu vai pastāstīt cilvēkiem par to, kā tieši dzīvnieki var emocionāli ietekmēt cilvēkus un uzlabot kaut vai emocionālo stāvokli? Dzīvnieks, viņš nepārtrauc, viņš ir gatavs uzklausīt, viņš savā veida psihologs ir. Jā, viņš var palīdzēt tādā veidā, ka viņš ir blakus, viņš nemācīs neko, būs blakus, klausīsies, noslaucīs asaras, ja kādam būs asaras. Arī kažoks, arī viņš dod tādas patīkamas sajūtas rokām, un arī dzīvnieka siltums, suņa siltums arī spēj dot tādas patīkamas sajūtas. Un kā cilvēki parasti reaģē, kad viņi satiek jūs suņus? Ļoti dažādi. Viena daļa, kas baidās sākumā, tad noraustās, negrib sākumā. Ir arī bijuši bērni, kas pirmās nodarbības vispār nav gatavi pietuvoties sunim, ka viņi tikai no attāluma skatās, bet ar laiku ir gatavi pamēģināt. Un ir, protams, tādi, kam pašiem mājās suņi un ka viņi ļoti labprāt. Un arī sociālajos centros arī veci cilvēki, kam mūžā ir bijuši suņi, tad viņi arī ļoti atvērti uz to, ka suņi nāk ar viņiem strādāt. Un, priekš manis šī kanisterapija ir kaut kas tāds svešs un nezināms, tāpēc man rodas jautājums droši vien arī daudziem no mūsu skatītājiem, bet kā norisinās tāda tipiska kanisterapijas tāda, sesija vai kā tas notiek reāli? Ja tā ir individuāla nodarbība, tad mēs vispirms iepazīstamies. Tad es noskaidroju, ja tas ir bērns, tad vecākiem vai sociālām aprūpētājiem, kādas ir šī bērna vajadzības. Un vadoties no tā, tad es pielāgoju tās nodarbības. Bet pirmā nodarbība parasti iepazīšanās nodarbība, kad es skatos, cik daudz tas cilvēks ir gatavs iesaistīties, vai viņam ir bail, vai man ir vajadzīgi kaut kādi palīglīdzekļi, jo iespējams, ka ja viņš baidās, viņš nav gatavs pat pieskarsties sunim, tad mēs varam mēģināt dot komandas no attāluma vai izmantot ķemītes dažādas, lai nav tiešais kontakts ar suni, bet tomēr, lai tas kontakts ir. Ja tā ir grupas nodarbība, tad arī iepazīšanās, tad mēs pastāstam parasti, ja tie ir bērni, kā pareizi glaudīt suņus, ko drīkst, ko nedrīkst darīt ar suņiem. Tad mēs izejam aplīti ar viņiem, tad viņi var paglaudīt vienu, otru sunīti, tad viņiem tiek doti uzdevumi, un viņi pilda uzdevumus kopā ar suņiem. Un kā tad ir pareizi izturēties pret suni? Kā tad ir pareizi glaudīt sunīti? Es domāju, ka daudziem tāds jautājums varētu rasties. Lielākā daļa arī tie cilvēki, kam suņi mājās, viņi lielākā daļa noteikti grib paglaudīt sunim galvu. Bet var izmēģināt arī, tad, kad sunim grib glaudīt galvu, viņš grib viņu pacelt uzreiz. Un tad cilvēks sabīstās no tā, ka suns ceļ galvu augšā. Bet suņu valodā galvas glaudīšana ir tāds žests, kas parāda pārākumu no otra. Līdz ar to suņi uzreiz ceļ galvu augšā, lai pārliecinātos, ka viņam nekas slikts nedraud. Tāpēc labāk būtu, Frīdiņi arī grib uzmanību. Labāk būtu iedot vispirms paostīt roku sunim. Frīda, nec. Iedot paostīt roku un tad paglaudīt krūtis vai sāniņus, paglaudīt muguriņu, bet galvu atstāt brīvu sunim. Jā, tīri intuitīvi gribas paglāstīt galvu. Jā. Un kāda ir cilvēku atsaucība Latvijā tieši uz kanisterapiju? Interese ir sākusi augt Latvijā. Pagaidām, diemžēl, valsts neapmaksā šīs nodarbības, tāpēc vai pašvaldības var rakstīt projektus un apmaksāt, vai individuāli apmaksā arī no ziedojumiem var apmaksāt. Tagad bērnu kliniskajā slimnīcā arī ir no ziedojumiem apmaksātas kanisterapijas nodarbības. Ko jūs varētu sabiedrībai varbūt vairāk pateikt par šo terapijas veidu, lai izglītot, lai cilvēki tiešām vairāk zinātu, ko tas nozīmē un kādus rezultātus tas ir? Tā kā suņu terapija ir viens no dzīvnieku terapijas veidiem, bet šis veids ir vairāk pieejams cilvēkiem un cilvēkiem ar īpašām vajadzībām.
Vēl citi dzīvnieku terapijas veidi ir delfīnu terapija vai zirgu terapija, reiterapija. Grūtības ir ar to dzīvnieku transportēšanu, un tas ir ļoti dārgi arī. Savukārt suņu terapija ir pieejama vairāk, brīvāk viņus var visur, kur vest. Un, tā kā suņi ir dažāda izmēra, ir arī mazie suņi, kas strādā terapijā, viņus ļoti viegli iecelt pie guļošiem cilvēkiem gultās. Un tas ir salīdzinoši arī lētāks kanisterapijas veids. Bet, lai šis terapijas veids strādātu uz cilvēku, vai ir obligāts nosacījums, ka cilvēkam ir jāmīl dzīvnieki? Jo ir jau arī tādi cilvēki, kam īsti dzīvnieki tā kā nepatīk, un varbūt nepatīk, jā, un arī neizvēlās šos dzīvniekus, vai arī šādiem cilvēkiem tas var palīdzēt? Manā praksē ir bijis visā šajā laikā, kopš es strādāju, viens bērns, kam vispār nebija pilnīgi nekādas intereses par suni. Ne viņam patika, ne nepatika, viņam bija nulle interese. Man bija zināmas grūtības viņu dabūt ieinteresēt nodarbībās, un beigās tas bija tas gadījums, kad man nesanāca arī. Pārējos gadījumos var strādāt ar šiem cilvēkiem un pamazām ieinteresēt viņus. Jā, lielākoties var arī tādiem cilvēkiem derēt šī terapija. Jo jāsaprot, kas ir par iemeslu tam, ka cilvēks negrib ar suni kontaktēties ar dzīvnieku. Bet kādi varētu būt biežākie iemesli, kaut kādas bailes piedzīvot? Varbūt bailes, jā. Varbūt viņš ir sākosts iepriekš bērnībā, teiksim. Kāds tas iemesls. Varbūt arī tāds, ka suns ir netīrs, viņam blusas vai vēl kaut kas stereotipi diezgan daudz. Un par ko man ir liels prieks, ka Bērnu kliniskā universitātes slimnīca tagad nodarbojas arī ar kanisterapiju, piedāvā pacientiem, ka mēs bišķīt ejam pāri tiem stereotipiem, jo tagad ir visādi līdzekļi suņiem, kas kopšanai, ka suns ir ļoti tīrs. Un mājās dzīvojošs suns it sevišķi, tie nav suņi, kas dzīvo ārā uz ķēdes. Kamēr jūs dodaties reklāmas pauzē, mēs iedzersim ūdeni. Šodien izvēlējāmies ar laima garšu. Frīdiņa arī grib. Un kur var apgūt kanisterapiju? Vai tā ir kaut kāda speciāla nozare, ko mācās cilvēks? Šobrīd piedāvā neformālās izglītības kursus, var iziet arī. Principā tādi noteikumi nav likumiski, kam jābūt kādai izglītībai. Svarīgākais ir, ka cilvēkam, kas ar to nodarbojas, ir jāsaprot sugas īpatnība, šajā gadījumā suņu īpatnība, suņu valoda, jāsaprot viņu psiholoģija, lai varētu laicīgi reaģēt, lai zinātu, kas sunim patīk, kas nepatīk, jo suņi ļoti labi ar savu ķermeni parāda, kas viņiem patīk vai nepatīk. Cilvēkam jāspēj novērtēt suns. Un ļoti labi, ja cilvēkam ir vai nu medicīniskā izglītība, vai nu pedagoģiskā, lai zinātu arī, kā virzīt to mācību procesu. Es vairāk orientējos uz to medicīnisko pusi, jo man ir arī medicīniskā izglītība. Līdz ar to es vairāk eju uz tādām rehabilitācijām, tādām mazāk mācību procesā iesaistos. Bet, protams, ja ir kaut kādi kursi izieti pedagoģijas, tad noteikti arī var pielāgot arī šiem cilvēkiem. Un kā jūs redzat tādu kanisterapijas nākotni Latvijā? Kanisterapija ir diezgan liels potenciāls Latvijā, jā, jo nav izplatīts ļoti, tā kā ir kur augt mums. Un vairāk, protams, kanisterapija pieejama lielākās pilsētās. Mums vēl ir kur augt, lai varētu mēs reģionus sasniegt, jo nesen bija arī no Jēkabpils puses mums bija interese, bet pareiķinot visus ceļa izdevumus, tas, diemžēl neatmaksājas mums braukt. Būtu jauki, ja kāds arī no tās puses iesaistītos un varētu tur strādāt un piedāvāt šo pakalpojumu. Vai jums ir varbūt atmiņā kāds tāds tiešām aizkustinošs stāsts palicis starp tādu sunīšu sadarbību ar cilvēku, vai varbūt noticis kaut kas tiešām tāds brīnumains? Jā, vai ir kaut kas tāds, ko jūs atceraties? Man ļoti atmiņā palika mūsu pirmā ar Frīdiņu darba vieta. Tas ir sociālās aprūpes centrs Gaļezers, kur mēs sākām strādāt. Tur cilvēki ar īpašām vajadzībām, veci cilvēki, vientuļi cilvēki. Un tās emocijas, ko tu saņem no viņiem atpakaļ pēc nodarbībām, tas ir nenovērtējami.
Toreiz mēs arī gājām strādāt tā kā voluntēt ar Frīdiņu bez maksas un braucām no Valmieras un mums ļoti patika un šos cilvēkus es joprojām atceros katru no viņiem, ar ko ir strādāts. Un kā ietekmē tieši vecus cilvēkus dzīvnieki? Veci cilvēki, viņi paliek dzīves priecīgāki. Viņiem parādās kaut kāds stimuls celties no gultas, varbūt stimuls bišķītiņ pastaigāt. Jā, viņu emocijas arī viņi ļoti pateicīgi ir pēc nodarbībām ar suņiem, ka pie viņiem ir atnākuši. Sevišķi vientuļie cilvēki, kas ir ļoti daudz. Kā jums liekas, kāpēc cilvēki bieži vien izturās cietsirdīgi pret dzīvniekiem? Jo dzīvnieki tomēr mums palīdz sniedz pozitīvas emocijas, bet ir arī tādi negatīvi stāsti. Jā, negatīvi stāsti, diemžēl, ļoti daudz mūsdienās. Kāpēc tas tā notiek? Vienu daļu nevar izslēgt, ka ir varbūt cilvēkiem kaut kādas psihiskās slimības, un viņi nemeklē palīdzību, kur vajadzētu meklēt. Un man šķiet, vispār mūsu sabiedrībā ir ļoti grūti novērtēt to, ka mums ir vajadzīga palīdzība un to meklēt. Mēs esam pieraduši ar visu censties tikt paši galā. Un suns, diemžēl, ir pa vidu, varbūt tajā brīdī, kad cilvēkam nāk kaut kādas agresijas un vēl ka suns nav spējīgs, vispār dzīvnieks nav spējīgs arī runāt un stāstīt par vārdarbību. Līdz ar to tas ir tāds cilvēkiem, uz ko var savas negācijas izlikt, jo nekur tālāk tas nenonāks par suni vai citu dzīvnieku. Un vēl es domāju, problēma tajā, ka mums valstī nav par šīm darbībām nav arī nopietnas sekas. Ja būtu reāli cietumsodi, varbūt cilvēki arī biežāk aizdomātos par to, vai darīt vai nedarīt pāri kādam. Viena daļa noteikti ir piedzīvojuši paši vardarbību bērnībā, un tagad to atdarina. Šie stāsti ir diezgan skumji, bet es ceru, ka noteikti nākotnē šī lieta sakārtosies, un gan cilvēki paši aizdomāsies, gan arī tiešām varbūt tiks ieviests kādi bargāki sodi. Jā, vēl ir tas noteikti, ka mums sabiedrībā arī nav varbūt tādas stingri pieņemtās robežas, kas ir un kas nav norma. Un tas nav runājot tikai par dzīvniekiem, tas ir runājot arī par bērniem, par sievietēm un vispār mazāk aizsargātām grupām, dzīvniekiem, cilvēkiem. Mums vienkārši nav skaidrības, ko drīkst, ko nedrīkst otrs cits citam darīt, un mēs bieži vien izvēlamies paklusēt. Jā, cerams, ka cilvēki tā vien šķiet, ka kļūst arvien apzinātāk, un noteikti arī šis ar laiku mainīsies. Bet pastāstiet par sunīti Mira, ja? Viņa sauc. Ir tāda, saprotu, tāda reta šķirne, un pastāstiet, kādi ir šie suņi un kāds ir viņas raksturs? Jā, Mira ir šķirnes Lagoto romaņolo vai romaņas ūdenssuns. Latvijā salīdzinoši reta šķirne, bet arī sāk palikt populāra. Arvien vairāk un vairāk parādās šīs šķirnes suņi. Kāds viņai raksturs? Mirai ir ļoti jauks raksturs, un viņa var strādāt arī kanisterapijā. Lielākoties šie suņi var būt drusciņi bailīgi. Somijā diezgan liels procents suņu ir bailīgi, un tas temperaments nav tāds, kā gribētos. Bet ar Miru man ir paveicies, ka viņa ir tāda sabiedriska un labprāt komunicē ar cilvēkiem. Ļoti aktīva šķirne, prasa daudz uzmanības tādā ziņā, ka viņa ir jānodarbina, jo, ja nenodarbinās, tad viņa taisīs blēņas. Mirai ir ļoti foršs kažoks, no kurā nekrīt mati. Viņa aug garumā mati, un tad ik pa laikam jāapgriež un jāķemmē. Tad ļoti labi der cilvēkiem, kam ir alerģija uz suņu kažoku. Un vai visi jūsu 9 suņi ir nodarbojas ar kanisterapiju, vai ir arī tādi, kuri ir vienkārši visi nenodarbojas. Ir arī suņi, kas nav nokārtojuši eksāmenu kanisterapijas. Jā. Nodarbojās man Frīda un Mira. Tad es gatavoju vēl labradoru puiku arī kanisterapijai. Un tad man ir vēl tāda arī Frīdas vecumā meitene Brūna, kas nodarbojās, bet viņa ļoti aktīva. Līdz ar to es viņu esmu ņēmusi pie bērniem
kas ir tādi lielāki bērni, aktīvāki, lai kaut ko aktīvu var darīt. Frīda man ir vairāk strādājusi ar bērniem, kam ir īpašas vajadzības. Un kā notiek šī suņu gatavošana kanisterapijai? Kas ir tāds īpašs jādara, lai sagatavotu suni? Būtu labi iziet paklausību. Tas ir, lai ne tikai suns klausa saimnieku, bet arī, lai saimnieks zina, kā suni kontrolēt, kā viņu vadīt, kā ar viņu iedarboties. Paklausība ļoti labai socializācijai jābūt, lai nebaidās ne no kā, visur jāved līdzi. Mēs braucam parasti ar kucēniem uz depo, staigājam, es visiem ļauju viņus aiztikt, glaudīt, pabarot, pacienāt. Var iet uz pastu, pasts atļauj, var iet uz grāmatnīcu zvaigznē ABC, viņi arī atļauj. Mēs izmantojam visu, kur var aiziet ar suņiem, un tur ļauju visiem viņus aiztikt. Protams, arī jāiztaigā ārā, visur jāņem līdzi, lai pēc iespējas vairāk suns ir ko redzējis, dzirdējis, skaņas, visādus trokšņus, lai viņam mazāk baiļu. Jā, un tad jāliek eksāmens, kad suns ir gatavs. Jā, izklausās ļoti interesanti. Jo, man liekas, tiešām tā ir tāda interesanta un tiešām vērtīga lieta, ko jūs darāt un iesaistat tādus dzīvniekus cilvēku pasaulē. Jo, manuprāt, mēs visi esam kaut kādā veidā saistīti un iedarbojamies. Bet tad man ir noslēdzošais jautājums. Kas jums kā Kristīnai ir māksla dzīvot? Māksla dzīvot, manuprāt, tas ir tāds vidusceļš starp to, kas tev patīk, un starp to, kas ir noderīgs, kur tu vari būt noderīgs sabiedrībai. Un atrast tādu vidusceļu, kur tu vari gan būt noderīgs, gan kas tev sagādā pašam prieku. Un kur tu neesi izpumpējies pavisam. Tā, un no mūsu atbalstītājiem es vēlos jums pasniegt arī dāvaniņas un pateikties tiešām par šo vērtīgo sarunu. Un jums arī no Nateo dabiskā D vitamīna tieši šajā tumšajā laikā paaugstināt savu imunitāti. Un dāvaniņa arī no Stenders. Plūsti dabas ritmā, augstas kvalitātes vannas rituālu un ķermeņa kopšana. Paldies! Ja jums patika šī intervija, noteikti turpiniet to skatīties mūsu YouTube kanālā un dalieties ar to, lai par kanisterapiju uzzina arvien vairāk cilvēku, jo tā ir patiešām lieliska iespēja kā cilvēkam iedarboties ar dzīvniekiem.